Latvijā ir vairāk nekā 40 tūkstoši uzturlīdzekļu nemaksātāju. Vairums no viņiem ir darbspējīgā vecumā līdz 50 gadiem ieskaitot. Un lielai daļai no viņiem nav ne ienākumu, ne mantas, ne reģistrētas darba vietas. Kā atzīs darba devēji, šie ir darbinieki uz pāris mēnešiem. Darba devēji ļoti bieži bija tādās spruku situācijās, ir īpaši tie, kas ir celtniecībās vai kur tad, kad ir jānodod objekts un kad nav un kad vajag. Un kad ir tie, kā jau Grasberg kungs minēja, tie rotējošie darbinieki, kad tik līdz viņam atnāk tā ziņa, līdz viņa darba vietai, tā viņš rotē tālāk. Šis te darbinieks iziet apli, ja viņš neatrod ēnu uzņēmumu, ja, kurā strādāt taisnas ceļš uz ārzemēm. Jo turklāt netiek. Pašlaik likumā virza izmaiņas, kas atvieglotu parāda atmaksas kārtību. Viņa nasta no jau esošās bagāžas ir problēma, plus viņus atgriezt Baltijā būtu vajadzīgs kaut kāds, nezinu, laika ieskriešanās periods, ka viņš var nostiprināties tajā darba pozīcijā un tad sākt komfortabli maksāt. Izmaiņas, par ko vēl lems Saima, paredz samazināt ieturējumu apmēru, parādu pakāpenisku atmaksu un vēl. Uzturlīdzekļu parādnieks, tā nosauksim, ir šobrīd ir parādā valstī. Tad, ja viņš uznāks uz kontaktu un legāli strādās, tad viņam ieturējuma apmērs būs mazāks un uz rokas paliks vairāk līdzekļu, lai varētu pirmkārt arī viņam pašam pietikt līdzekļus no kā dzīvot un arī pakāpeniski sekt parādus. Piemēru nosauc Saimas atbildīgās apakškomisijas priekšsēde. Viņa esošo sistēmu nosauc par brāķi, kas tikai vairo parādu summu. Uzturlīdzekļu nemaksātāji valstī parādā vairāk nekā 500 miljonus eiro. Ja cilvēks nopelna 1367 eiro, tad veicot visas ieturējumus, viņš uz rokas saņem tikai 350 eiro. Tas automātiski cilvēki iedzenē ēnu ekonomikā. Tas ir tikai loģiski. Tāpēc esošais regulējums ir brāķis. Jaunie grozījumi, kas tiek piedāvāt šo situāciju, proporcionāli maina. No tās pašas nosauktās summas, no 1367 eiro, cilvēkam paliek uz rokas vairāk kā 1000. Tas ir būtībā pilnīgi cits spēles noteikumi. Komisijā izskanēja, ka no draudzīgākiem noteikumiem iegūs visi, cilvēki neslapstīsies, viņi būs motivēti pelnīt un maksāt vairāk, kā arī iegūs valsts budžets un darba devēji tik ļoti vajadzīgo darba spēku. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.